Pirmdienas vakarā 2018. gada 30. aprīlī Nicā, Francijā, Masenē ielā pie kāda restorāna izcēlās strīds starp pāri un vairāku cilvēku kompāniju. Pāris, mēģinot sevi aizstāvēt, pielietoja gāzes pistoli, izšaujot no tās. Šāvienu skaņas izraisīja panisko bēgšanu starp restorānu apmeklētājiem. Cilvēki gāza galdus, krēslus un viens otru. Daudzi no tiem guva vieglus ievainojumus, sagriežoties ar stikliem no sadauzītiem traukiem. 9 cilvēkiem bija nepieciešama hospitalizācija. Policija aizturēja pāri, kurš pielietoja gāzes pistoli lietas apstākļu noskaidrošanai. 2016. gada 14. jūlijā Nicā notika terorakts, kurā gāja bojā 86 cilvēki, bet 458 guvuši savainojumi. Traģēdija varēja kalpot kā papildus iemesls paniskai bēgšanai, jo cilvēki nejūtās droši par savu dzīvību. Paniskās bēgšanas Eiropā un citās valstīs nav jaunums. 2016. gada 2. augustā, mēnesi pēc terorakta Nicā, paniskā bēgšana ar cietušajiem notika Costa Bravo, Spānija. To izraisīja kādu vāciešu grupas flashmobs ar petaržu pielietošanu.